Jā, vispirms es izveidoju mazu bļodiņu, mazliet apžāvēju, un tad ņemu skrāpīt rokā savu mīļo ežakungu. Nometnēs, kad vadu mālošanās procesu, visi jau zina mans instrumentu nosaukums ežakungs, vai ne? Un tad tur šika miki un tā. Bet tas ir diezgan internacionāli, tad, kad pasniedz meistarklases arī Hamburgā, tur jau nāk dažādi tautības cilvēki, un tad arī jau pielāgojās, nu, kad tagad vajag šikimiki, viņi tagad zina, kas ir šikimiki, jā, tas nozīmē, tagad mēs paņemam dubļus, un tad šikimiki šitā, te mēs iemasējam iekšā, jo māla ar mālu nevar salīmēt, nu, tā, vienkārši, nu, kā plastelīniņi, viņam vajag atplēst porus vaļā, bet līdz ar to izmantoja to ežakungu un dubļus ūdeni ar mālu sajaukt šlekarīti. Un tā es būvēju tos podiņus uz augšu. To formu uzreiz var izveidot tā, kā lapatīkās. Vai no uz āru, vai no uz iekšu. Kā vajag šeit padurē, nu, kā es saku, bērnībā pirmā izglītība man ir iegūt padurus bērnu dārzā. Un tad, kā nu, pa spirāli, kam atgriežās atpakaļ, es tā to iztūkoju. Bet šeit es esmu pusotru gadu, un tā kā šobrīd var pieņemt cilvēciņas, es esmu ļoti, ļoti pateicīga par šo skaisto ēku, jo viņai ir savs smeķis, man liekas, ka ļoti, ļoti piestāv šis te pirmatnējais trauka izveidi, kā es strādāju, kad mēs viens otram piestāvam. Tā. Šo sauc pa gliemezīšu vai desiņu tehniku. Es viņu sadesoju ar tām desiņām šādā veidā. Tagad viņam vajadzētu ļaut apžūt un pēc tam līmēt nākamo kārtu, lai viņš nesasēžās ļoti, ļoti. Un tad nākamā dienā, kad viņš ir apžūvis, tad es teku izmantoju koka zelta sudraba karotes, tad es viņam iedodu faktūriņu. Klipu, klapu, klipu, cipu, capu. Šobrīd to tā īsti nevar izdarīt, tāpēc, ka viņš ir pārāk mīgs. Viņam īsti nepatīkās, ko es ar viņu tagad daru. Pirmā dienā mēs varam izveidot pašu to karkus kā tā. Tad es viņu apklapēju ar to koka karotu un pēc tam ņem talkā sudraba karotīti. Un kā jau teicu, mālai daudz dzelzs, šitas arī ir dzelzs, tikai šitas ir dārgmetāls. Un mūsu senči ļoti gudri bijuši, kāpēc viņi ir uzdāvinājuši katram sev cienošam latvietim to sudraba karotīti. Tikai dēļ tā, lai strukturizētu ūdeni. Tik vienkārši recepti, iedomājies. Nu lūk, un tad man mājās naži nav tik asi un caurspīdīgas, kādas tās visas karotītes ir nodrillētas. Un tad tās visas poras es aizglaudu ciet ar sudrabu karotīti. Un kā jau teicu, man ir ļoti, ļoti svarīgi arī tas ritms, tas rāmums, nu, lai nebūtu vienkārši tikai pēc iespējas ātrāk aizglaudīts. Šodien to nevar izdarīt, jo karota līpa klāt, viņš ir pārāk mīgs, kā jau es teicu, viņam jāļauj mazliet apžūt. Nu jā, nu, tā kā viņš apžūs, un tad es nu, viņu glaudu pa saulītēm, jo man ir ļoti svarīgi ielikt to ritmu, to rāmumu. Nu tā, tik vienkārši, nu, veidoju tos traukus un cilvēciņi, kas atbrauc tieši tādā pašā veidā pavadu laiku, ar sevi esot kopā un sev, jo tu novēli tikai to labāko un tad pamēģini viņus nenosaukt par spēka traukiem, nu tā, kad vai ne, feini. Marika, tev uzdevums meklēt večus. O, kāds skaistums! Palūko, kas te ir iekšā. Ak, brīmen, kamēr es neesmu uzmetus virsī. Nu jā, un mums katram ir tiecība nesatikties ar to patieso uguns, jo ne jau vienmēr mums ir vajadzīga tā, nu tā šašļika svētka, lai sarītos gaļu, bet vienkārši tā tiecība satikties ar dzīvo uguns, jo dzīvā uguns mūs silda iekšēji mūsu dvēselīti. Ir fantastiski. Tik lādē un šau.
Es vairāk šo vietu vēlos izveidot kā tādu radošo sēti ikvienam pieejamu, jo, nu, kā es saku, vietējie jau arī izmantoja un nāk vienkārši tāpatās sētā ar manu meitiņu, tad batutu, nu, tur šūpolis, vienkārši izmanto, lai pabūtu šeit. Bet mans tāds pavisam lielais mērķis ir izveidot tādu spēka vietu, nu, tādu spēku ugunskuru, kur... spēcināt sevi, savu ģimeni, šo vietu, nu, visu esošo apkārtējo. Un tas viss kopā viens otru papildina, tā kā nav tā, kad kaut kādā veidā nu, nomāc vienu vai otru. Tas, es saku, tas tikai papildina. Nu, ņemot vērā to, kad tiek kurināts pa saulgriežiem, tad patiešām tas viss kopā rezonē. Mm-hmm. Šeit, cik man ir zināms, tur ir muiža, un šis ir muižas parks, un tur ir muižas klēts. Un šeit pa vidam ir šī, te, kur man ir keramikas darbnīca izveidota, kur muižkunga agrāk esot audzinājuši šitos te medības suņus. Labi, es piemetīšu malku. Man akadēmiskās zināšanas ir diezgan pasemi iegūtas, bet tad es visam nu, atmetu ar roku, jo man to vairāk nevajadzēja. Jo māls pats par sevi kā dzīves materiāls, viņš ar mani runā pilnīgi savādākā gaisotnē. Un tā kā es prasīju, vai drīkst strādāt bez glazūrām, jo līdz brīdim, kad es ar viņu nu, kā dzīvu materiālu strādāju, viņš man uzrunā un es varu nu, ar viņu strādāt, bet līdz ko glazūras tiek uzlikts virsū, es jūtu, ka vairs enerģijas neplūst un es jūtu tās enerģijas un man ir ļoti svarīgi viņas neapdarināt ar glazūram. Katram ir savs strādāšanas veids, vienkārši es izjūtu to materiālu šādā veidā. Nu, lūk, un tās akadēmiskās zināšanas es noliku nost. Rīgas gadi, nu, pilsētas vidi, tad mums tā kā sprīdītim ir jāizbrauc no Latvijas, jāplūko, jāapgūst kaut kādā nu, vēl izglītība, jāatbrauc mājas, un tad tu reāli saproti, vai šī ir mūsu svētītā zemīte, vai ne? Aha, paldies. Vieniņš es to neizdarīju. Es esmu ļoti, ļoti pateicīga un laimīga, ka man ir tik liela draugu kopa. Ja? Viņi visi man šitās te 5 dienas, ko es pavadu pie Cepļkunga, ir mainās un visi brauc palīdzēt. Un vienkārši nu, tā, kad ā. Un ja tu esi kaut vienā radīšanas procesā piedalījies, nu, kaut vienā, ja, un tad reāli saprot, ka tagad pa saulgriežiem, nu, nakts vidū, ka es sāku kurināt, ja, kad tu nodzied spēku dziesmu vai taudzes dziesmu, vienkārši. Spalva gaisā, kas te pa magic notiek, jo stāsts iet par to, ka es gribu mazliet pagriezt to mālu savādākā gaisotnē, ka viņš nav kaut kāds lētais materiāls. Lēta materiāli, tas būtu mums nu, plastelīns, ko mums nevajadzētu īstenībā dot tiem bērniem, bet māls ir tik fantastisks, vai ne, kad viņš ar tevi rezonē. Un, lielākā viņa būtība ir tas, ka viņš ir liels absorbents, viņš noņem visu lieko nevajadzīgo. Un es to redzu ikdienā. Pilsētas vidas pārstāvji sevišķi nu, pēc šitās koronas sērgas, vai ne, ir cilvēki izslēpuši pēc kaut kā vienkārši dabiska. Ja? Un paņemot to mālu rokā, tu atbrīvojies no visa liekā. Un viņš ir vienkārši fantastisks dzīvā izteiksmē. Sasniedzot 1100 grādus, nu, drīz, es mūrēšu muti ciet ar ķieģeļiem, ja? Jā. Man būs kāda dāma, kas man pados. Un tas, kas no jūsu puses būtu darāms, ir tā, kad ar lāpstu šitien te uzlikt māla kārtu, re, ka tur māliņš būs, ja? Jā. Un reku ir vāks. Un tas vāks tiek tu reku. Tu ir bijotā jāceļ. Diva tā, tas ir viens, bet otrs viens pieregulē, jo diva tā nevar īsti uzlikt, pagriežot māli mazliet savādākā gaisotnē, ka viņš ir tik vienkārši un fantastisks, ja ne? Jo tu sev samelot nevar, tas ir pats svarīgākais, jo šeit ir tieši tāpatās kā pirtī, ka tu sāc strādāt un esi patībā, tad līdz ar to tu ieliec visu to,
labāko, ko tu vari uz to brīdi ielikt, vai ne? Un tas attiecās pilnīgi uz visām sfērām vai attiecībām, vai kas, ko sēsi, to pļaus, jo es saku, māls viņš pastāstīs, ko viņš par tevi domā, pamēģini te atnāk, traha, džaha, ja? Mīļā, žūšanas process, cepļkungs, ja? Tev vēl daudz procesu līdz tam gatavības procesam. Nu jā, bet tad, kad tu esi tik jaudīgi tajā darbā, nu, ieguldījis visu maksimāli, ko tu vari, tad, kad tu ieliec tajā ceplī, patiešām tu jūti, ka tas ir, nu, patiešām spēka trauka, nevis vienkārši, nu, atnāc, uztaisīja, aizmirs, nu, lūk, nu, tur tā lieta, un es ļoti esmu pateicīga. Visām stihijām, visiem gaišiem spēkiem, kad cilvēki atgriežas pie kaut kā tik vienkārši, tik patiesi, ja, kad tas rezonē un tas ir fantastiski. Ir iespēja atrakcija, varbūt zelta jaunatne. Reku ir, es esmu atnesusi mālu un viņi ir jāsaklapē. Ā, Džeki, kādreiz gribēja ar mālu kaut ko darīt? Izrullēt, un tad, reku, liksim foreli iekšā. Un tad mēs, kad es izgrābšu ārā 1100 grādīgas ogles, tad mēs liksim to foreli tur iekšā. Rāmuri, jā? A, kāda izpārna tā būs jēgulīga zīme? Tāpēc, kad tā zivs neapdeg. Viņš ir tieši tas pats, kas folijā, tikai, nu, folijas ir... Kur reāli likt zimē? Jā, bet to foreli. Jums ir tārā ņēdīsiet? Mēs un jūs arī. Šitā ir dusuma terapija. Šito tiešām var, nu, tā, kad kurš ir dusmīgs un meitenēm, tur ilgi daudz jādomā, ja, tur briļuks vai paštuks apdziršs. Un tas nozīmē, ka mēs viņu metam no vienas pusītes. Man šito. No otras pusītes. Jā, lai viņš... Nebūt padalīt tos gabalus. Un mums viņu vajag saplacināt, cik nu mēs varam, un pēc tam mēs ar to rulu rullēsim tā. Mums gareniska forma izveidojas, lai mēs to zivu varam dabūt tiekšā. Ja? Es te vēju piemest malku. Tikai nenomet zemē, ja? Nav vairs otrs. Zini, ko to, ko es gribu no jums, ka jūs kā profiņi, kas piedalās jau vienu reizi, kad jūs pakontrolēt to mālu daudzumu, ko liekat virsū. Juhu! Reku liesmas! Nē, vēl nē, viņam bišķi jāpagaida. Šitas ir tāds, juhu! Šitas brīdis. Tās 20 stundas, kur tikai tātās liesmas tagad parādās, tas ir tāds brīdis. Jā, šitas ir. Viņš tā nav visu laiku. Nē. Jā, kāpēc viņš parādās? Pie attiecīgiem grādiem, jā, viņš parādās, okay. Jā. Pagabai, un kas tad viņu tik ļoti uzsildu tur augšā, kā tā liesma tur tiek? Es pūšu dvēselītē. Nē, es ākšu tos. Nē. Tie trauki uzsils tik ļoti karsti, un tad viņš... Nu jā. Redzi, man nav parastā malka, man viņi ir saskaldīti kā ķīnieši irbulīši, jā. Un tad ir cik, nu, lādē un šau, nu šitas variants. Tā nav parastā krāstiņa, ko es tu izkurinu, vai ne? Un tad, nu, viņš vairāk tā kā čāksta, bet tad, kad dod tās smalkās pagalītes, viņš uzreiz dod to karstumu un liesmārā un tā. Tas viņš svēpē. Un tas nozīmē to, ka es turpinu šo procesu tādā veidā, ka es mūrēju muti ciet ar ķieģeļiem, onkoļi lieku vāku, aiztaisot to ciet, izdeg skābeklus, un izdegot skābekli, viņš reducēties, kļūst mēlns. Tas ir tas mirklis, kamēr, nu, viņš svētē. Tas ir apmēram jau? Nu, līdz rītam, 14 stundas. Es tev visu padošu, tā kā galvenam šeit pavāram. Tad liec iekšā. Nē, liec, es tā kā nezinu, kā. Es tā kā nezinu, kā jāņem iekšā. Es tā kā neesmu. Skaidrs. Man zin, kā šito labumiņu, šito mēs... Tā veidā. Tagad šito nelaik vairāk, savā te būs par daudz, jā, tas... Tas ir ringas? Nē, tas ir cidonija. Tagad šito te vajadzētu aizlocīt ciet, pa cik viņi ir tik diža. Tad mēs šito te salieksim šitā. Redzi, Rūta, kā dara? Iepakosim iekšā zivtiņu. Čuk! Hopā! Šitā nav vienā. Paga, es viņu paņemšu šitien apgāzīšu vēkšpēdus otrādā, lūk tā, un tagad mēs aizlocīsim šito cietu, un tad jūs varēsiet uztaisīt rakstiņu virsū, labi, ar pirkstiņiem. Šitā te, ar maziem pirkstiņiem, kur jūs esiet mazie čabuļi, varēt nākt uzzīmēt actiņu, zvīniņas. Tu māk uzrakstīt savu vārdu? Rūtiņu uzrakstīt savu burtiņu māki?
Es māku dažus burtus. Nu, tad tu vari rakstīt burtus. Nu, es tādu... Vai uzzīmē saulī? Es jums rekūtu, dodu lāku. Es aizvedīšu. Tā, kas ir šis? Nē, vienkārši jums piederās pie tās māla bunģis. Jo... Ok, šitiem vispār jā, ar lielajiem liekam ķēlēm pielīdzinu. Nu, es tā pieļauju, ka tā būtu varētu būt ērtāk. Ja tas māls brīd pāri, tad viss ir slikti, jā? Nu, to vajag izstāstīt, jo es tur negribu piedalīties. Ja māls klīd pāri un tur trauks aplīst, tad ir slikti, jā. Baigi, rītā, kad taisa vaļā, šeit neviena nav. Tikai saimniec, mēs esam tālu. Atskan pāri visu. Telefoni ir izslēgti. Mēs pagaidām nedēļu, lai saimniec nomierina. Mēs uzzvanām. Jo variantu nav. Īstenībā brauc otra kompānija vaļā taisītāji. Dabū pa pirmajiem visu dzirdēt. Ai, cik fēni. Viņi jau ir prom. Kāpēc tad cilvēki mainās visu laiku? Ei, kā man patīk pozitīvā humora izjūtiņa. Viņam ārā savas bombiņas. Iet jau vaļā. Saimies. Jā, tu varētu nākt. Nekad nav, tik tīši prom, ogles. Oj, pēc. Tāči, kīskus. Ved prom. Arī malā. Ja jau tu bumbiņas, tad ir vēl. Ja jau tu bumbiņas, tad ir vēl. Nevajag viņu bišķiņu? Bišķi izdarāt, tā togas, jā. Eko labs var paņemt. Bet veči varētu likt jau to mālu augšā. Labi? Tu arī visu norēt Jūs variet likties. Gan jau stikšu tā kā. Nē, šitā to. Tā. Tā, stop. Tad kaut kur virsū jāliek. Jā, līdz ar malu. Jā. Kā jums ir tā mala? Man te bišķi pamāc. Bišķiņ, jo dzīvi pret to pusi. Tā, šito tagad te grotā jātrā piektā. Paldies. Polos. Ej, pāri. Mēs laikam ieliekam un sākumā Labi, laižam lejā. Tā, jūs. Laižam. Viss labs. Viss vajadzēja uz turieni. Uz to vajadzēja, jā. Nu, bet es domāju, ka nebija. Tā ir paliek, kā ir. Pilnīgi opcija. Galvenas? Jā. Jā, ir. Vāks virsū, jā? Vāks virsū. Jā, nu tad velens. Tu šuli mēs tur neliekam nekāds māls, tai šuvēja vienkārši ir. Māli palika vēl? Jā. Mēs varētu uz to šuvu uzlikt virsū. Un pa vidu, kur tā sadalošā. Es ieteikšu ņemt jums jaunus nedēļus. Šitais Tāpēc, kad tu redzi, ka nāk pa tam šķirbiņam ārā dūms, un cik ātri nāk dūms, ir arī veikli iet gaiss. Gaiss ir tas, ko mēs elpojam, un tu viņš nepaliek melns. Es tos trauks gribu melnus! Divi meklē. No, māsta! Mēģināšu palīšu. Tu viņa dīkšu! Būs labs? Ir virsu. Ir, jā. Ir. Nu, toču dīža. Bac, labi. Kā tās dīves no iekšu? Pacelšu gaisā šitā. Tagad likt virsū?
Jā, liec virsmē. Jā, bet no kumsu. Nu, nemaz tā. Bet tiešām. Zivs tā. Tu edi? Nu smaiņi, cilvēki, nu smaiņi. Dobučiņ. Eju, kāpēc viņa ir atļauts? Viņš skatās. Eju, kāpēc viņa ir tāds, ka tagad viņās tās vēlēnas mēs noņemam nost un liekam šitai te ķerā, kur vedīsi. Nezinu, bet pazūdi. Nē, vienkārši. Nu, tad noņems tos nost, noslaucīs to virsmu un tad priekš taisīs vaļā. Jūs spiežat uz leju, mēs ceļam uz augšu. Un šitā. Lai neaiziet. Un mēs viņu liekam. Un uz šitā krāģi. Neaizdegsies. Varbūt drusku uzrūdēs. Ziemas periodā es emigrēju no Latvijas, un tad es pasniedzu meistarklases Hamburgā, un tad es strādāju ar balto mālu un melno mālu. Un man likās, feini ritīgi. Viņiem ir tāda reģiona, kur tu izrodz baltu mālu, un mūsējais nosvēpētais sarkanais māls ir melns, un man likās, melns ar baltu saderēja diena, nakts, mamma, tētis, ielp, izvelp, nu, un tā tālāk. Es nevarēju mierā nosēdēt, protams, ka man vajadzēja vietēju mālu nopirkt un strādāt, un tur arī pie vietējiem apdedzināja, un tad viņi vienkārši saka, kā tu šito? Es saku, no divām, kā bez virpas? Es saku, nu, bez virpas. Un tā, un tad mēs sadraudzējāmies, jā, un tad viņi, nu, regulāri man aicina, tad es tur pasniedzu meistarklases, jā. Un tad bija arī izstādes, jā, un tik vienkāršā veidā, kā strādāt bez virpas, viņiem tas ir tā, ka, kā tas var būt, jo viņiem 100% handmade, nu, ko viņi var nesīt sev pa krūti, ir tas, ka tu, nu, ielēji ģipšu formās un izlēji ārā, nu, un ar to viss beidzās, nu, tad, kad es bišķi pastāstīju to savējo strādāšanas veidu, viņi plikšķināja acis un domāja tiešām, un mēs būtībā esam kaimiņi, cik tad tālu Vācija, ne, bet kaut ko tādu viņu nav neredzējuši, nedzirdējuši, viņi vairāk kārtīgi braukuši turistu grupām un skatījušies, kā tas ir, jo viņiem, lai būtu ceplis sēts vidū, oj, tur taču pieņemsim kamīnu, lai tu varētu iebumūrēt mājā, cik tur instancēm jāiet cauri, kur nu vēl tas viss ir jāsaskaņo ar, jā. Un tāpēc viņi bija ļoti pārsteigti, ka tik vienkāršā veidā var strādāt un var kaut ko izveidot, jā. Skaisti. Juhu! Skaisti brūni trauki. Vēl tā, kad vāks bija piepacelts uz augšu un līdz ar to ir ticis gaiss un tur, kur redz, tur, kur ir izdedzis tas skāpils, viņš ir čuk tā kā tumšāks, bet nu ir tā kā ir, tas ir tas pārsteiguma moments, vai ne, kad dzīves materiāls, lūdzu, viņš ir šitāds te, šoreiz būs šitāds, kaut gan man šitāds nebija paredzēts, jā, bet nu ir tā kā ir, jā. Viņš tāds smuka ļoti, jā. Jā. Es arī smuka. Mēs taisu svilpalniekus, ja, kas spēlē do, re, mi, fa, sol, la, si, do, udu, bungs un džambas. Ja. Es māku to izdarīt, bet es nemāku to visu nospēlēt, bet ierodās man muzikanti, lai pateikt paldies par strādāšanas procesu. Viņi uzdūdo vai uzbungo un vienkārši, cik feini tā, ka pat tiešām ir feini, ka tu var kaut ko radīt. Un nu, priekš otru, kas var pielietot ikdienā, nevis priekš putekļiem. Ja. Un man tie trauki ir tādi, kas ir ikdienā pielietojumi, jo
es esmu tik praktisks latvietis, ka man priekš putekļiem nu, vienkārši vietu nav, un man arī to nevajag. Un pilnīgi katram traukam man ir stāsts, kāpēc viņš ir tāds, kāpēc ne šitāds, vai ne? Izejot no praktiskā, kas ir bijis vajadzīgs. Jā, un priecē tas, ka cilvēkus uzrunā un brauc viņu veidot traukus tik vienkārši. Tādā patībā esot, tu jau sev novēli tikai to labāko, un līdz ar to, ja tu esi labs, tev ir arī ko dot nākamam. Un tas ir tik skaisti, kad iziet no šīs sētas, smaidoši no šīs vietas. Dieva svētīta zemī, nekur nav tik labi kā mājās. Es esmu kāds patriots, ka vienkārši otru tādu grūti atrast.